Spruķis ir iesniedzis valdībā tā saucamo analīzi par administratīvās vai pašvaldību teritoriālās reformas rezultātiem. Nu, pirmais, tad pēc valdības rīcības plāna tas bija viņam jāizdara pusgada laikā. Viņš to ir izdarījis gada laikā. Līdz ar to valdības loceklis ir klāj ignorējis pašu savas valdības doto uzdevumu. Un, protams, man tāds retorisks jautājums ministru prezidentam, kāds sots būs ministram par nedisciplinētību. Pie tā nevis nokavēja vienu dienu, bet gan divas reizes ilgāk. Mums pa tādu darbu izmet ārā uz ielas, Ventspils domē. Nu, es saprotu, ka Dombrovskim duši nebūs, lai izmestu Spruģu uz ielas, kas man kā opozīcijas pārstāvim būtu ļoti slikti, tāpēc, ka klauns valdībā ir liederīgs. Bet no otras puses atkal pusgadu vēlāk tad ir šis ziņojums. Otkārt, ziņojums ir absolūti neprofesionāls. Viņš bāzējas uz pašvaldību vadītāja aptauju, bet tajā nav absolūti nemaz sociāla-ekonomiskās situācijas analīze un sociāla-ekonomiskās situācijas izmaiņa analīze. Tas, ka tiek izmantots, tai skaitā būtu pašvaldību vadītāja viedoklis, tas tā varētu būt, bet tas būtu tikai, noteiksim, 10% no ziņojuma. Pārējiem visam jābūt uz sociāla-ekonomisko analīzi, jo sociāla-ekonomiskā attīstība vai depresija raksturo to vai citas parādības vai to pasākumu efektivitāti, pie tam vieni paši viens kaut kāds pasākums nedod pozitīvu vai negatīvu efektu, dod tikai pasākumu kompleksu. Līdz ar to faktiski šis ziņojums nekādus secinājumus pamatots izdarīt nav iespējams. Jā. No otras puses, protams, ir pietiekami skaidrs, kad, un to var pierādīt savādākā veidā, kur viņiem ir bijuši prātiņš par īsu, ka pašvaldību skaits un to izmēri un mērogi, viņi ir sociāli-ekonomiski nepamatoti. Bet te jāpierāda tā sociāli-ekonomiskā nepamatotība. Lūk. Nu, tā kā pēc desmit baļu sistēmas Spruģis savu darbu veicis ir uz 1,5. Jā, tas tie 0,5 klāt pie tā vieninieki ir nu, par tik, par cik tāda aptauja veikta un kaut kādi rezultāti tur ir mēģināts analizēt. Pie tam tur daudz muļķības sarakstīts.